Re, viss ēters ir te! Rīgā sāksies NATO ārlietu ministru sanāksme. Tā ilgs divas dienas un alianses spriež gan par to, kā pielāgoties jaunajiem izaicinājumiem, gan kā atbildēt uz draudiem pie NATO austrumu robežām. No sanāksmes norises vietas ziņo Ina Strāzdiņa un Gints Samoliņš. Mēs pat labam atrodamies NATO ārlietu ministru sanāksmes norises vietā šeit Rīgā, kur ir pulcējušies visi alianses dalībvalstu ārlietu ministri, lai runātu par NATO šābrīžu izaicinājumiem un arī nākotni sāktu kaldināt NATO jauno stratēģisko koncepciju, kas noteiks alianses darbību tuvākajos gados. Kopumā šeit pulcējušies 30 NATO dalībvalstu ārlietu ministri, un šorīt no rīta Latvijā ieradās arī ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens, kurš tikās gan ar valsts prezidentu Egilu Levitu, gan ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu, gan arī ar savu Latvijas kolēģi Edgaru Rinkeviču. Blinkens un Rinkevičs apsprieda aktuālos reģionālās drošības jautājumus, protams, arī īpašu uzmanību pievēršot Baltkrievijas izvērstajam hibrīdu uzbrukumam Eiropas Savienības robežām. Un šajā sakarā ASV Latvijai pauda savu pilnīgu izpratni un atbalstu. Tāpat, protams, arī satraucošā situācija pie Ukrainas robežām, kur Krievija pulcējusi ievērojamu karaspēku. Un lūk, ko kopīgajā preses konferencē teica ASV valsts sekretārs. No autokrātiskām valdībām, kas cenšas graut uz starptautiskajiem noteikumiem balstītu kārtību, līdz Covid-pandēmijai un klimata krīzei, katrā no šīm jomām ASV un Latvija ir cieši sabiedrotas. Mēs zinām, ka neviena valsts viena pati nevar stāties pretī šiem izaicinājumiem, tāpēc prezidents Baidens ir izvirzījis par savu misiju dot jaunu stimulu mūsu aliansēm un partnerībām, vēlreiz apliecināt mūsu saistības NATO. Tieši ar šādu vēstījumu šodien dalījos, tiekoties ar prezidentu Levitu, premjerministru Kariņu un manu draugu ārlietu ministru. Mūsu apņēmība ir dzelžaini stingra attiecībā uz Baltijas drošību un piekto pantu, ka uzbrukums vienam ir uzbrukums visiem. Mēs zinām, kad mūsu sabiedrotie ir spēcīgāki un drošāki, tādi esam arī mēs. Jā, un Baltkrievijas un Ukrainas jautājumi ieskanējās arī Latvijas ārpolitikas institūta rīkotajā diskusijā, kas bija blakus notikums šai NATO sanāksmei. Un tur bija ieradies arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, arī daudzi starptautisku viedokļu līderi, arī Spānijas ārlietu ministrs, jo Spānija būs nākamā NATO dalībvalstu vadītāju samita rīkotāja. Un lūko par NATO spēju rīkoties šādā Baltkrievijas Polijas robežas konflikta situācijā un arī Ukrainas draudu situācijā sacīja bijusi Igaunijas prezidenta Kersti Kaljulaida. NATO strādā tā, ka ikviena dalībvalsts, kurai ir jebkādas bažas par tās drošību, ir tiesības tās celt galdā. Un tagad viss ir atkarīgs no šīm valstīm, jo tām ir jāinformē savas partneres, un tad, protams, mēs varam adekvāti reaģēt. Protams, arī mēs Igaunijā ļoti cieši sekojam līdz situācijai Lietuvā un Polijā, un vienmēr esam gatavi atbalstīt mūsu tuvākos kaimiņus. Bet es aicinātu mūs arī redzēt ne tikai acīm redzamo, bet lūkoties plašāk, ko mūsu neparedzamais kaimiņš patiešām domā. Un, protams, arī nākotnes vīzijas bija viens no galvenajiem tematiem šajā konferencē, jo NATO kā organizācijai, protams, nāksies saskarties ar pilnīgi jauniem izaicinājumiem. Un lūko par to sacīja NATO pārstāvis Džeims Apaturais. Esošais strateģiskais koncepts patiešām vairākās jomās ir tā sacīt slikti novecojis. Un es domāju, ka lielākoties cilvēki, kuriem paveicāsiet uz ielas, nosauks tās pareizi. Kiberdrošība, kaitīgās tehnoloģijas, mākslīgais intelekts, datu ļaunprātīga izmantošana, autonomi ieroči un drošības draudi, ko rada klimata izmaiņas. Tas viss būs jaunajā strateģiskajā koncepcijā. NATO ārlietu ministru sanāksme šeit Rīgā turpināsies arī rīt, kad NATO dalībvalstu ārlietu ministri tiksies arī ar Ukrainas un Gruzijas pārstāvjiem, jo šīs ir valstis, kas ļoti vēlas iestāties aliansē. Un Latvijas televīzija turpinās sekot notiekošiem un sarunām NATO ārlietu ministru sanāksmē.